Ese es muy Spanish, no Spanias ziemeļiem, kur ir arī diezgan līdzīgs laiks, kā šodien mums ir, tad makuņa aiz un tā tālāk. Tur man fantastiska ģimene, tad tevs, kas aizgāja mūžība pagājušajā gadā, jau pirms pusotra gada. Mama un pieci brāļu māsas mēs esam. Jā, īstenībā tur dzīvoju 20 gadus, un pēc tam aizgāju uz Franciju. Sakarā ar to, ka es izvēlējos kā profesiju, tad flauta spēle. Mans flauta skolotājs no Madrides konservatorija, kur es braukāju, un tad viņš man teica, ok, ja tu gribi, tad tiešām ar to nodarboties, tev ir jāiet uz Franciju, tur ir labāka skola, un tad tālāk flauta skola. Es mēģināju tur, iegūt mazu grantu uz 2 mēnešiem. Man nekur negribēja pieņemt, man nebija līmenis. Kamēr Spānijas biju tur, tā kā ļoti, vismaz par sevi domāju, ļoti augsti. Bet galu galā man pieņēma kaut kāda brīnumaina kārta, viena ļoti labā konservatorijā, un 5 gadus, no 4 mācījos tajā konservatorijā. Un kamēr es to darīju, arī pats mācīju citiem flauta spēli, ja varētu pelnīt naudu un iztikt un tā tālāk. Jā. Un arī paralēli nodarbojos ar jauniešu aktivitātes. Biju iesaistījis jau Spānijas laikos ar vienu katoļu baznīcas institūciju, kas sauc Opus Dei, ar kuru darījām darbu ar jauniešiem. Un centāmies arī palīdzēt viņiem attīstīties kā personības. Arī turpināju Francijā. Un īstenībā, kad pabeidzu tos 4 gadus konservatorijā, man bija ļoti laba izpratne par to visu flautas spēli un par pedagoģiju. Un uzreiz iegūtu tos 2 labākos pedagoģiskos diplomus Francijā, kas var būt. Es varēju mācīt jebkurā konservatorijā Francijā, kas nav ierasti, parasti tā nav. Bet man bija tas process, kas man ļāva arī tā kā, ieiet pedagoģijā ļoti dziļi, un arī mūzika un māksla. Un vēl 10 gadus strādāju Strasbūrā, tad orķestrī, arī mūzikas akadēmijā, un koncertēju. Un tad bija tas impuls, arī vadīju vienu studentu viesnīcu, kur mums bija apmēram 15 jaunieši, kas tur dzīvojās, mums bija arī jauniešu centrs. Un tā institūcijas, katoļu institūcijas biskaps tajā laikā man teica, klausies, mums ir ideja uzsākt kaut ko līdzīgu Latvijā. Vai tu būtu ar mieru pievienoties komandai? Latvijā, kur tas ir? Okay. Tas bija 2004. gadā. Jā, tas ir viena no tām jaunām valstīm, kas ir tagad iekļuvusi Eiropas Savienībā. Ir vieglāk tur tagad arī tikt un daudz ko darīt. Un arī tas tā laikā Latvijas kardināls Jānis Pujats, viņam ļoti interesē arī tā ideja no Opus Dei, kas ir tā kā caur profesionālo darbu, tad tuvoties Dievam un dot savu ieguldījumu sabiedriskajā dzīvē. Kā darbam ir jēga un nozīme, teiksim, gan garīgā dzīve, gan sabiedriskajā dzīvē. Teicu, ok, es iešu, esmu ar Pieru. Sākumā skatīsimies varbūt uz 1 gadu, ja es varēšu iemācīties valodu, atrast darbu, iekļauties tajā sabiedrībā, tad es palikšu, ja ne, tad varbūt atgriezīšos uz Franciju. Tad skatīsimies, kā būs. Tas bija jā, pirms 17 gadiem. Arī man ļoti patika arī tā kā, kad ielidoju Latvijā, es neko nezināju par latviešu valodu vai ļoti maz. Un uzreiz es teicu 3 vārdus un tik labi tu runā, cik fantastiski. Kā labi runā, es pats apzinājos, ka nebija labi, bet cilvēki tev, tad man ļoti tā uzmundrināja. Un tad sākumā strādāju Francu licejā, Rīgas katoļu ģimnāzijā, kā spaņu valodas un mūzikas skolotājs. Un tad 2008. gada atveras iespēju pieteikties doktorantūrā. Jo es vienmēr biju tad paralēli mūzikai, piemēram, arī mācīju Sorbonas universitāti, tad kaut kādā pirmajā bakalaura programmu. Un turpināju pētīt un biju kontaktā ar akademisko dzīvi, lasīju grāmatas, man ir arī filozofija un teoloģija ļoti patīk, un turpināju tā attīstīties šajā jomā. Un teicu, labi, tad mēģināju iestāties doktorantūrā mūzikas akadēmijā, man teica, es par mūzikas pedagoģiju, es gribēju rakstīt cienībā par to, ko mācas mākslinieks tad, kad viņš māca citiem. Jo es tā mana pieredze bija ļoti laba, tajā pedagoģijā, kā kaut ko darot ar citiem, mācot citiem kaut ko, tu pats daudz ko iegūsti sev, arī mākslinieciski runājot. Un viņam teica, mums šeit doktorantūra ir vairāk uz to muzikoloģiju, teiksim, mūzikas vēsturi, kaut kādi, kaut kāds viciens par pedagoģiju, vairāk par vēsturi un tā tālāk. Ko man darīt?
Jesus, pedagogijas fakultāte, ja man tiem ir pedagoģija. Un tur ir atrado profesori Irina Maslo. Irina Maslo, tad ļoti fantastiskā akadēmiķa. Un jā, viņa uzreiz redzēja potenciālu un teica, jā, nāc, es vadīšu tavu disertāciju. Pēc 4 gadiem veiksmīgi aizstāvēju disertāciju, ļoti labu rezultātu un arī paliku arī tajā pašā fakultāte strādāt kā zinātniskais asistents sākumā, pēc tam pētnieks, pēc tam vadošais pētnieks, pedagoģijas zinātniskā institūta vadītājs. Un pēc tam bija iespēja arī jau izvēlēt savu tēmu. Ja kas notika pētniecībā, ļoti bieži tev ir jāpēta tas, ka tev liek, kur nauda, ko tev dod, un tad grūti, kad var izvēlēties savu pētāmu tēmu. Un man bija tāda iespēja, vai drosme, es pieteicu nevis kaut kādu varu populāru tēmu vai kas būtu, bet kaut kas, kas man bija personīgi svarīgi un kas redzēju, ka Latvija varētu vai esētu būt kaut kas arī derīgs. Un tas bija tieši morāla audzināšana, tikumiska audzināšana. Ar to nodarbojos jau no Spānijas, Francijas laikiem. Arī šeit Latvijā biju tad nodarbojos ar šo, ar jauniešiem, Latvijas jauniešiem. Un es redzēju, ka tur bija daudz kā laba. Un daudz ko es varēju arī iedot kaut kā citā līmenī, citā kvalitāte vai nu, vismaz kaut ko pieteikt, kaut ko piedāvāt. Pieteicu to tēmu un to pieņēma. Tad man iedevā to pēc doktorantūras grantu un ar prieku varēju 3 gadus veltīties pētniecībā. Sākumā apzināties kā cilvēki šos iecienus, kā raksturs, tikumiskā apcināšana saprot Latvijā. Es sapratu, ka īstenībā ļoti liela Latvijas sabiedrības daļa labi izprot šos iecienus pamata. Viņi saprot, kas ir tikums, kas ir kaut kas plāks, kas ir personības veidošanās. Bija kaut kāda daļa sabiedrības, kas to varbūt tā kā reducēja uz kaut kādu, teiksim, reliģisku aucināšanu vai arī atsaucoties uz padomju laika, kur arī bija tikumiska aucināšana, lai ne to saistā varbūt ar kaut kādu cilvēku manipulāciju vai kaut kāda, teiksim, iekalšana kaut kādas konkrētos rāmjos. Bet vispār, es teiktu, 85% no respondentiem bija plāša izpratne par to, kas ir tikumi un kas ir personības veidošanas un kas ir raksturs. Nu. Un tad otrā lieta, ko es apzinājos, ir, ka skolotāji ir nedaudz tā neizprātne, tāpēc, ka viņi saprot, ka tas ir vajadzīgi, bet kā tieši tos 12 tikumus, kas ir minēti tajā ministru kabinetā noteikumos, vai tas 10 vērtības, kā tos ieviest praksē un kā konkrēti darīt, viņam ir ļoti daudz darba, varbūt mazas algas, varbūt ļoti liela atbildība uzlikt uz viņu pleciem un viņi vajadzēja atbalstu. Atbalstu materiāli, stunda plāni, prezentācijas, konkrētas praktiskas lietas, ko viņi var uzreiz sākt izmantot un kas ir labi pārdomātas un sistemizētas. Skolotāji ir profesionāli, tad viņi negrib improvizēt. Un saku izstrādāt un meklēt, kas pasaule pastāv, kas atbilst šim vajadzībām, šim, teiksim, Latvijas situācijai. Un arī paralēli īstenībā iestājos viena maģistru programma, kur ir labāki speciālisti Eiropā šajā jomā. Man patika to programmu, ko mēs izvēlējāmies no tās Birminghamas universitātes, tāds fakts, ka programma nebalstas uz konkrētiem tikumiem, piemēram, tagad būs nodarbība, nezinu, par godīgumu, vai nodarbība par devību, vai nodarbība par patiesīgumu, vai, bet ir tēmas. Un zem tas tēmas parādas arī tās vērtības un tie tikumi. Piemēram, piedāvājam situācijas, piemēram, jautājumi, kā jūs darītu, kā varētu šito. Piedāvājam īstenībā caur tēmam, kas ir tajā programma, iespējas parunāties klasē. Ja tu runā par to, kas man prāt ir svarīgākais. Ja? Es par to esmu ļoti daudz domājies. Un tad, redzi, man liekas, ka ir svarīgi saprast, tā kā vērtības nav smilšu graudiņi vai kaut kādas konfetes, ko mēs iekam uz galda un kāds paņem, ko grib. Vērtības ir sistēma. Tur ir jābūt celtne, ir jābūt hierarhija tajās vērtības. Ir jābūt kaut kas, kas ir pamata un citas lietas, kas palicim pamatam attīstīties un kas palicim pamatam tā kā kļūt skaistam un virsīties uz priekšu. Ja? Un es tagad domāju par sevi. Un tas, kas man liekas, kas ir visvarīgākais vispār, ir
persona, cilvēks, un personas attiecības. Un šī vērtība, tā persona, cilvēks, ka, nu, protams, ja cilvēks ir ticīgs, arī var uzskatīt un uzskata, ka Dievs ir arī persona, vai ne? Un tās attiecības, veidošana ar personam, tas ir numurs viens. Atzīst katras personas vērtība, katras personas cieņa. Un tas attiecības īstenībā varētu definēt, kādas ir jābūt tas attiecības, ir mīlestības attiecības. Tenībā tas, kas ir tā kā galvenā vērtība, ir mīlestība, bet nevis kaut kāda abstrakta mīlestība, bet kā es mīlu šo personu, šo cilvēku, kas man ir priekšā. Tikuma izkaucināšana, rakstura, izglītība, vispirmām kārtām ir attiecības. Skola ir vide. Ja? Ģimenes ir labākais, kas ir vispār pasaulē. Tāpēc kā to veidu cilvēki. Un to veidu cilvēki, kas mīl viens otru. Cilvēki, kas rūpējas viens par otru. Cilvēki, kas netiesa viens otru pēc to, ko viņi dara vai domā, bet vienkārši tāpēc, ka viņi ir cilvēki, kas ir tā ģimene. Paldies visam ģimenem par to visu, ko jūs darat. Un turieties kopā, sasināties un veidojiet tos tīklus, kas atbalsta viens otram. Un tas būs mums visiem par labu, gan valstī, gan jūsu bērniem, gan jūsu pašiem. Tad paldies par jūsu darbu.